Draugi, sirsnīgi sveicināti šajā svētdienā, ar nosaukumu Septo Gesim, noslēdzas Kristus gaismas atspīdēšanas laiks, un mēs uzsākam ceļu pretī lieldienu priekam. Mēs iesāksim šo dievkalpojumu Tēva, Dēla un Svētā Gara. Klausīsimies psalmu vārdos, cik liela ir tava labvēlība, tu glabā to tiem, kas tev bijā, tu dāvā to tiem, kas tveras pie tevis, visu cilvēku priekšā, tu viņus slēpi no ļaužu cilpām savā slēptuvē, tu viņus glabā savā patvērumā no mēļu
paļā. Slavēts lai Kungs, kas man sūtīja brīnumu, dāvāja savu žēlastību aplenktā pilsētā. Es sacīju mulsumā, tu esi atrāvis skatienu no manis, tomēr tu dzirdēji manu gaušanos, kad es brēcu uz tevi. Mīliet Kungu jūs viņa taisniem, uzticīgos Kungs sargā, bet ar uzviju atmaksā lielītniekiem. Esiet stipri, lai jūsu sirdis ir drošas, jūs, kas gaidāt Kungu. Gods lai ir Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam, kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Šajā brīdī nāksim pie Dieva ar saviem jautājumiem, ar savu neziņu, ar visu, kas noticis mūsu dzīvē šajā pagājušajā laikā. Liksim visu, kas notiek mūsos Dieva rokās grēksūdzes lūkšanā. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es nabaga grēcinieks Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā, bet es tos no sirds nožēloju un tie man gauž sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tavu mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ es Tevi lūdzu. Apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man savu svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs, apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs, apžēlojies. Ja šī ir jūsu viss patiesa grēksūdze un lūkšana, tad sakiet arī jūs pie sevis, jā. Jā. Tas Kungs, Tu ir dzirdējis, kad jūs savus grēkus nožēlodami, ticībā iepriecinaties ar mūsu pestītāju Jēzus Kristus nopelnu, tad uz tādu jūsu grēksūdzi un lūkšanu, sekojot Kristus pavēlēju, es pasludinu jums Dieva žēlastību un apliecinu, ka visi jūsu grēki ir piedoti. Tēva, Dēla un Svētā Gara. Ieklausīsimies Dieva vārdā no Jeremijas grāmatas 9. Nodaļas. Lai gudrais nelīksmo savā gudrībā, lai varenais nelīksmo savā varenībā, lai bagātais nelīksmo savā bagātībā. Kas grib līksmot, lai līksmo par to, ka protas un pazīst mani, jo es esmu Kungs. Es dodu zemei žēlastību, tiesu un taisnību, jo tas viss man tīk, saka Kungs. Kungs, paldies, ka Tu mums dod vārdus, Tavus vārdus, kas var izskanēt mūsu dzīvē, kuriem mēs varam uzticēties. Apliecināsim savu uzticēšanos Dievam arī ar apustuļu ticības apliecības vārdiem visi kopā tā teiktam. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu,
Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu, kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Mūsu šīs dienas pārdomām ieklausīsimies vārdos no Mateja evaņģēlija 9. Nodaļas. Jēzus no turienes iedams projām ieraudzīja muitnīcā sēžam kādu cilvēku vārdā Matejs. Un viņam sacīja: seko man. Un tas, piecēlies, sekoja viņam. Reiz, kad viņš sēdēja tā namā pie galda, redzīja arī daudz muitnieku un grēcinieku, nāca un sēdēja līdz ar Jēzu un viņa mācekļiem pie galda. Farizeji to redzēdami sacīja viņa mācekļiem: kādēļ jūsu skolotājs ēd kopā ar muitniekiem un grēciniekiem? Jēzus to dzirdēdams tiem sacīja: nevis veselajiem vajag ārsta, bet slimajiem. Bet jūs ejiet un mācieties saprast, ko nozīmē: es gribu žēlsirdību, ne upuri. Jo es neesmu nācis aicināt taisnos, bet grēciniekus. Āmen. Debes Tēvs, piepildu, uztur, vada un apgaismo mūs Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds ir un notiek kā mūžīga patiesība. Jēzus lielā vēsts saviem klausītājiem, labā vēsts, ir Dieva valstība ir tu. Dieva valstība ir klāt. Jums, kas meklējat dzīvei nozīmi un jēgu, jums, kas ejat garīgu ceļu, lai meklētu visaugstākā tuvumu, lai rastu piepildījumu, jums ir jāsadzird, jums ir jāpiedzīvo, Dieva valstība ir klāt. Tas, ko Dievs jums grib dot, tas ceļš, kurā viņš jūs grib vest, jau ir šeit. Un gaida, kad jūs tam atsauksieties. Gluži kā Matejs mēs pieceltos un ietu Kristum līdzi. Dieva valstības gaisma, tās plašums jau aicina. Nāciet! Taču evaņģēlijos mēs redzam, šķiet reizēm tieši tā plašuma dēļ Jēzus vārdi atkal un atkal izsauc neizpratni, jo tie iet pretī tajā brīdī pastāvošajai tempļa, farizeju un pat Jāņa kristītāju mācekļu sajūtai un izpratnei.
Kāpēc, Jēzu, tu dari kaut ko savādāk, nekā mēs savā garīgajā ceļā esam ieraduši? Tas ir tāds bieži evaņģēlijos dzirdams jautājums. Kāpēc, Jēzu, tavs garīgums neizskatās kā mūsējais, kā ierastais? Un Jēzus atbilde uz dažādajām šī jautājuma variācijām ir viena. Un tā ir, jo Dieva valstība ir klāt un viss ir mainījies. Šīs dienas lasījumā tempļa cilvēki vaicā, kāpēc, Jēzu, ja tu esi tāds garīgs skolotājs, kāpēc tu ēdi kopā ar šiem muitniekiem un visādiem grēciniekiem, ar tādiem nešķīstiem cilvēkiem, kurus mēs templī nelaistu? Jo garīgam vadītājam, garīgam cilvēkam taču piedienas dzīvot tādu šķīstu dzīvi, sargāt sevi no visām iespējamām morālām un garīgām infekcijām. Taču Jēzus saredz savu garīgo ceļu nevis kā tādu, kas rūpējas un sargā sevi, bet kā tādu, kas dziedina citus. Sevi kā ārstu un ārstam nav jēgas sēdēt karantīnā, vienatnē. Ārstam ir jādara savs darbs un jāpalīdz cilvēkiem. Tādā pasaules uzskatā, kurā tu tikai mēģini nosargāt savu garīgo statusu, savus pagātnes sasniegumus, nesabojāt savu garīgo mantojumu, tu kādā brīdī vari nonākt atrautībā no dzīves, no šī brīža lielajiem jautājumiem un arī atrautībā no cilvēkiem, kuriem tu esi aicināts palīdzēt. Varbūt ir vērts vienmēr iet uz priekšu. Un tāpēc Kristus iet visur, kur viņu aicina, un iet arī tur, kur mēs pat nebūtu iedomājušies viņu aicināt. Jēzus iet tur, kur ir cilvēki, kuriem vajag palīdzību. Un viņš nevis izrauj cilvēkus ārā no viņu dzīves kaut kādā pārpasaulīgā garīgumā, bet tieši otrādi, Kristus ieiet cilvēku dzīvē, ierastajā ikdienā un to pārveido. Ienes tajā savu pasaules izjūtu, Dieva valstības pieredzi. Ja mēs lasam tālāk evaņģēlijā, tur mazliet vēlāk Jāņa mācekļi atkal jautā, kāpēc Jēzus ar mācekļiem negavē? Jo gavēnis taču ir svarīgi. Mūsu tautas garīgā praksa, kura gadu desmitiem un vairāk ir kalpojusi gan kā noskaņošanās uz Dieva solītās nākotnes gaidīšanu, gan arī kā tāds svarīgs atgādinājums un līdzdaļa pie svētās tautas traģiskajiem pagātnes ceļiem, pie visu, ko esam izcietuši. Kāpēc Jēzus negavē? Jēzus tur atbild, ka kāzu svinībās nevar sērot, tajās ir jāpriecājas. Jēzus garīgums nav skatīšanās tikai pagātnes vai nākotnes virzienā, bet svarīgā meklēšana un ieraudzīšana šobrīd.
Jēzus sajūta ir pilnīgi atšķirīga no farizēju un pat Jāņa mācekļu sajūtas. Ja to varbūt izteikt tādā tēlā, ka ja farizēji un tempļa cilvēki savā dzīvē vēl jūtas kā tādā tumšā naktī, viņi ir tādā tumšā istabā un tur rokās sveci, kas mazliet apgaismo istabu uz priekšu un mazliet uz atpakaļ, taču Jēzus vēlas viņu istabai atvilkt aizkarus, lai atklātos, ka saule jau ir uzlēkusi un visu istabu piepildu tās gaismu. Jaunā diena jau ir klāta, tikai vēl to nebijāt pamanījuši. Mēs visi esam ieaicināti Kristus valstības ceļā un nozīmīga daļa no šīs valstības īstenības ir tāda aizrautība, dzīva, interese, varbūt pat sajūsma, ka tavā dzīvē var notikt un notiek, kas tāds, kas ir reizē nopietns un dziļš un skaists un nozīmīgs, un kas ir reizē arī svināms un piedzīvojams ar prieku. Proti, ka Dieva valstības ceļš nav tāds drūms, kur tu ciet savā garīgumā. Nē, tev var būt dažādas prakses un arī askēzei un gavēnim ir savu vietu, taču tā kopējā sajūta Kristus ceļā ir prieks, kā svētkos, kā kāzu svinībās. Kā tajā Jēzus līdzībā par pazudušo grasi, ka tev ir sajūta, tu esi atradis ilgi, ilgi, ilgi meklēto, un tad tas ir pamats no visas sirds priecāties un ielūgt ciemos savu prieku līdzdalīt arī citiem. Un tā varbūt ir kādiem mazliet neierast atziņa, ka Dieva valstības ceļš ir šī dzīves prieka un aizrautības pilns, kas reizēm nozīmē, ka Jēzus ar mācekļiem jāsēž arī pie fiziskiem svētku galdiem, svin dzīvi, un farizē šo prieku nesaprot un kritizē. Dziļš dzīves prieks. Iedvesma, kas iekustina, kas iedrošina, kas iekrāso tavu ikdienu. Tā ir Dieva valstība. Un tik ļoti svarīgi arī šīs valstības, Kristus valstības fokus, kur tas ārsts nesēž karantīnā vai tādā izolētā kopībā ar tiem veselajiem, bet dodas ārā pie cilvēkiem, pie tiem, kas ir, pie tiem, kam sāp, kas cieš. Kristus ceļš ir fokusēts uz cilvēku. Pāri pareiziem vārdiem un gudrām domām un svarīgām nostājām un viedokļiem fokus uz cilvēku. Un otru nevis pamācīt vai izskolot vai pārveidot, bet būt blakus, ieraudzīt, sarunāties, būt dziedinošā kopībā, iedraudzēties, iet tālāk kopā. Tā kā to rāda Kristus pats. Un tas tik dziļi atklājas šīs dienas notikumā, kur Kristus iet
garām tirgus nodokļa, iekasētāji būdai un ierauga matei. Nodokļa iekasētāji muitnieku, kuru tempļa cilvēki uzskata par vienu blēdīgu, nešķīstu, necienīgu nākt tā kunga namā. Ko viņam vispār meklēt svētajā templī, lai turpina savu amorālo dzīvi, krāpjoties ar nodokļiem un ko tik vēl nē? Farizēji Matejam ikdienas paiet garā. Kristus Mateju ierauga un apstājas. Vai Kristus grib viņu pamācīt, pārmest, pastāstīt, kā dzīvot labāk, ētiskāk? Nē, Kristus viņu aicina sev līdzi. Tāpat kā Kristus aicināja Pēteri, ticības klinti, Jāni un Jēkabu un citus, tieši tāpat ar tiem pašiem vārdiem Kristus aicina Mateju. Seko man, nāc ar mani. Un Matejs iet un kļūst par vienu no 12 mācekļiem, Jēzum vistuvākajiem cilvēkiem. Un tā ir tāda liela liecība, ka viens citu acīs par neko labu un cienīgu neturēts, tādas nesvarīgas zemišķas profesijas un nesvarīgas dzīves īpašnieks Matejs, Kristū tiek ieraudzīts kā cilvēks. Draudzības un mīlestības cienīgs, ieaicināts visdziļākajā kopībā. Kļūst par cilvēku, kura dzīve pieredz ikdienas ceļu ar Kristu. Kristus nāves un augšām celšanās pieredze, vasaras svētkus, kristīgās kopības dzimšana, un kļūst par cilvēku, kuru vārds ir saistīts ar vienu no 4 evaņģēlijiem, Mateja evaņģēlija. Vēsturiski uzskatīts par tā autoru, vai vismaz saistīts ar šī evaņģēlija avotu. Dzīves sasniegumi gan nav tik svarīgi. Svarīgākā ir šī dzīvā un dziļā kopība, kur viens otru ir ieraudzījuši kā vērtību. Kristus valstībā šī kopība dzimst. Kristus valstība ir šī kopība, kur vien tāda mūsu vidū ir atklājusies, tur Kristus ir klātesošs, tur viņa gars ir darbojies. Kristus valstība šķērso ierastās robežas, agrāk sasniegtās robežu atzīmes. Tā ir plašāka par mūsu apziņu, par mūsu kategorijām, lai kur mēs būtu, tā turpina mūs aicināt uz priekšu. Tā tiešām ir ceļš. Lai ko mēs jau saprastu un zinātu un paļautos, vienalga, cik ilgi būtu šī ceļa gājēji, varbūt pavisam neilgi, bet varbūt gadu desmitus, kāds varbūt visu savu apzināto dzīvi katram no mums. Un joprojām ir šis skaistais un dzīvais turpinājums uz priekšu. Mīlestības dziļumos. Kristus valstība ir kā tāds
maigs, bet varens ūdens vilnis, kas mūs paceļ un nes, un kuram varam tikai ļauties. Kuram nav pret tavu dzīvi dzelžainu nosacījumu un priekšrakstu, tajā viss ir radoši brīvs. Ej kopā ar Kristu, tajā kopībā, kur viņš tev ved, ļaujies šim ceļam. Ar vienu mācoties, ko nozīmē, jā, evaņģēlijā Kristus minētie praviešu Hozejas vārdi par Dievu. Es gribu žēlsirdību neupur. Žēlsirdība pret citiem pavisam noteikti, taču varbūt arī mazliet pret sevi. Jo noslēdzot ar mazliet citu domu, ir tā interesanti ieraudzīt, ka neviens cilvēks jaunajā derībā neizbēg no citu. Īpaši farizeju un tempļu darbinieku kritikas. Ne Jēzus mācekļi, ne askētiskais Jānis Kristītājs, un pat ne pieejamais un Dieva valstību nesošais Kristus. Pat ne Kristus nespēja izbēgt no kādu kritikas. Mums, kas reizēm esam gatavi daudz enerģijas veltīt, lai pielāgotos, lai patiktu un būtu citiem pieņemam, šeit ir par ko padomāt. Jo galu galā tas nav iespējams, visiem nespēja patikt pat Kristus. Varbūt nav vērts tik traki pulēties, un tu vari atļaut arvien vairāk būt sev pašam. Jo tieši tevi meklē Kristus, nevis tavu publisko tēlu, tavas personas un maskas, bet tevi, tavos dvēseles dziļumos. Tieši tevi Kristus ieaicina Dieva valstības brīnumā, tieši tev saka, nāc, seko man, vai tu to dzirdi? Thank you.
Kristu, tava valstība ir ienākuši šajā pasaulē un mūsu katra dzīvē. Tavas valstības taisnība un žēlstība kā spoža saule apspīd mūsu ikdienu un sasilda mūsu visus. Tavas valstības gaismā mēs ar jaunu aizrautību un prieku varam skatīties uz mūsu dzīves uzdevumiem un aicinājumiem. Tu, Kristu, mūs esi ievedis savas valstības labvēlības un vienam otra ieraudzīšanas, vienam otra ieaicināšanas tavas mīlestības kopībā. Mēs lūdzam dod, lai mēs šai kopībai un tavas valstības plašumam esam dzirdīgi un atvērti ar vieno jauna savā dzīvē tai atsaucamies, pieceļamies un ejam tev līdz, kad tu mūs ved tālāk savas mīlestības dziļumos. Ļauj mums turpināt mācīties, ko nozīmē žēlsirdība un neupurs, lai varam piedzīvot mūsu kopīgo ceļu ar prieku. Mēs liekam tavās rokās Dievs mūsu jautājumus, mūsu attiecības, mūsu kopīgo sabiedrības veselību un dzīves prieku, arī mūsu katra dvēseles un miesas veselību, līdzsvaru un mieru. Mēs tev lūdzam turpini darboties mūsu dzīvē, modini, piecel un uzturi un dziedini, vada ar savu garu. Dievs, mēs uzticamies Tev. Mēs liekam visu sevi Tavās rokās ar tiem vārdiem, kurus mums mācījis Tavs dēls. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem un neieved mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods. Mūžīgi mūžos. Āmen. Svētīgi un Dievu vadīt šo dienu un jaunu nedēļu, lai dzīvā Dieva gars, kas vispilnīgāk ir atklājies Jēzu Kristu mūsu kungā, iet Tev pa priekšu, lai rādītu Tev ceļu. Iet pār Tev, lai Tevi sargātu. Lai iet Tev no muguras, paskubinot Tevi ceļos, kurus Tu pats nevienmēr ietu. Lai iet zem Tevis, Tevi uzturot un stiprinot. Lai iet Tev blakus un ir Tavs drošs ceļabiedrs un arī lai mājo Tevi. Lai Tu atcerētos, ka Tu neesi viens. Un ka tu esi mīlēts vairāk, nekā tu to spēji iedomāties. Lai Dieva gara svētības uguns spīd pār tevi un tevī tagad un vienmēr.
Tas kungs, lai tevi svētī un tevi pasargā. Tas kungs, lai apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs, lai paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru.